21. augusts ir visu sapņu piepildījums. Latvija ir brīva, un līdz ar to bijām ļoti priecīgi tad. Nu, un šī izstāde, protams, visam jau sekojam līdz arī ikdienā, laikrakstos, televīzijā, bet šī izstāde papildus vēl mums atgādina un sīkāk informē par tā laika notikumiem. Ko jums nozīmē 21. augusts, un vai šī izstāde jums ir palīdzējusi rekonstruēt 21. augusta notikumus Latvijā? Jā, es labi atceros, es esmu jau 40 gadu vecs un atceros šos notikumus. Protams, gan televīzijā, gan klātienē biju. Kur jūs tad bijāt un ko jūs darījāt un kāda asociatīvā līmenī jūs biju? Nu, es biju tajā brīdī Cēsīs īstenībā. Slēpos no iesaukšanas dienestā. Padomu dienestā. Un ko jums šī izstāde ir palīdzējusi varbūt atmiņā rekonstruēt vairāk? Nu, es vairāk šo izstādi gribēju bērnu dēļ parādīt bērniem, kas un kā. Bijis, lai viņi arī pēc bildēm vismaz redz un saprot. Jūs ģimenei stāstat par 21. augustu, esat stāstījuši vai šodien tikai pirmoreiz? Nu, esam stāstījuši, jā, vienmēr skatāmies arī atceras pasākumi, ka notiek un tā. Es domāju, katram Latvijas pilsonim tā ir nozīmīga diena. Un par to ir jāzina vismaz kaut nedaudz, bet nu, visiem tā diena datums ir jāzina un jāiepazīst tie notikumi.